lietas zinu, vēl vairāk slēpjas manī. Dāmas un kungi, jūsu uzdevums ir radīt idejas tam, kā panākt, lai Latvijas partijas kļūtu iespējami monolītas un precīzi, varētu teikt, pat klasiski orientētas. Labējā, centriskā un kreisā. Dāmas un kungi, jūsu rīcībā viena minūte. Tā, mēs apspriedāmies. Tātad mums tātad rīcības virzienā, mūsuprāt, vajadzētu iesaistīt vairāk jaunos cilvēkus politikā, jo šobrīd tā kā ļoti zem līdzdalība. Un es domāju, ka tas arī pavērstu pilnīgi citu politisko partiju un vispār politikas attīstību Latvijā. Un kā cilvēkus iesaistīt? Jaunos cilvēkus partijās. Kā būtu, ja mēs jau pašos sākumos jau skolā to dotu un dotu iespēju viņiem jau izprast to, ko tas nozīmē būt dalībā politikā? Varbūt pa kaut kādu simulāciju, varbūt kaut ko tādu izspēlēt. Bet varbūt arī skolās varētu būt jau pirmās partijas. Tas būtu interesanti, kāpēc gan nē? Dāmu partija, puišu partija jaunākajās klasēs. Tas būtu varbūt par to dzimumu vienlīdzību. Pašos pamatos varbūt cits virziens, bet mēs varētu miksēt. Jā, bet sākumā viņi nemiksējās. Mēs varētu mācīt to, kā tā ir viena ideja, vai ir vēl citas, kuras jūs gribētu politisko partiju restartam likt klāt? Nope. Serve tiek uzņemta. Jānis un Oskars turpina. Ko jūs domājat par šādu iespēju iesaistīt jaunos cilvēkus jau skolas laikā? Un arī piesaistīt, nu, protams, arī vecāks, jo no vecākiem jau ir, kā saka tautā, kādi bērni, kādi ir vecāki, tādi ir bērni. Ja tu nemainīsies vecāks, nemainīsies bērns. Ja, bet 21. Gadsimtā ir tā, ka kādi bērni, tādi vecāki. Arī, vai ne? Piekritīsit? Jā, varētu būt tā, jā. Vai ir kaut kas cits, ko jūs gribētu turpinot šo ideju? Tātad bērnus mēs iesaistam jau skolā, iespējams, ka tur dibinam politikorektas dzimumu līdztiesīgas partijas. Iesaistam vecākus, ko mēs vēl varētu iesaistīt, lai restartētu politisko partiju sistēmu? Dzīvnieki, domāju, ka ne. Mēs nevarētu kaut kā likvidēt pilnīgi visu, kas mums ir bijis, un tā teikt sākt no nulles? Varētu, kāpēc ne? Teiksim, nu tāda indulgenču lieta. Jā, novelkam svītu, sākam visu no sākums. Baigi švakis šobrīd uzņemat. Divas bumbiņas, trīs bumbiņas, divās rokās. Dāmas un kungi, Oskars un Jānis tagad servē savas idejas dāmu komandai ar Rigaunijas kontūru. Lūdzu. Ko jūs domājat, kādā veidā līdz Latvijas simtgadēji varētu restartēt Latvijas politisko partiju sistēmu un padarīt tās stipri vien monolītākas? Pirmām kārtām jau būtu jāmaina domāšanas veids. Jāsāk domāt par to, ka svarīgs ir katrs Latvijas iedzīvotājs. Ja? Ne tikai jauns vai vecs, ja? Bet arī jebkurš tautības iedzīvotājs, ka viņš kādā veidā ir Latvijas pilsonis. Ja? Tas var, pats krievvalodīgais. Kādā veidā tas var samazināt partiju skaitu? Tas varētu samazināt, jā, integrējot vairāk arī nacionālajās partijās, jā, citu tautību cilvēkus. Oskar? Un? Piekrīt. Piekrīt, nē, piekrīt pie tā visai, es, protams, piekrīt, bet jāatbalsta tieši jārada kopības sajūtu latviešiem. Kopības sajūta. Jo dotajā momentā ir tā, ka jo vairāk ir tauta sadalīta, jo pozitīvāk ir tas politikā. Ja būs viņa, jo vairāk būs sašķelti, vairāk partijas un tā tālāk. Ja būs kopība un cīnīsies par vienu domu, tas ir par Latvijas, par tautu kopumā, par cilvēkiem, tad būs varbūt tiešām tikai divas partijas. Šis tagad tikai pārsarvēts pie mūsu lieliskajām dāmām šajā rītā, ko jūs sakāt par šādiem apsvērumiem, kas nu, šajā brīdī tādas ideoloģiskas tēzes vairāk, tagad tādi karogi, kas planda te pāri. Kristīna Lauma. Un? Un ja mēs veidot Latviju patiesībā kā vienu kopienu, tas arī mums varētu palīdzēt tā domforma pašos pamatos, ja mēs ieliktu. Ja mēs arī veidotu to kā mozaīku, jo pašreiz varbūt mēs skatāmies, ka tā sadalīts, bet ja mēs viņu veidot kā vienu veselumu, to kopienu, bet tur es atkal saskatu nu, izglītību, tas man velk uz to pusi. Tātad sākt tomēr ar skolu, Jā. Jūs atgriežaties pie tā, Jā. Vai jūs par kopienu kaut ko gribat vēl teikt ar savu un kādā veidā to varat īstenot? Vai jums ir idejas, kā to darīt? Jāsaprot to, ka Latvijā ir vairāku tautu valsts,
Tā, jā, un jāsaprot to, kad, kad jāpieņem arī citautieši, visi jāpieņem, visi cilvēki, kas dzīvo Latvijā, ir latvieši. Ja viņi radīs sajūtu, ka viņš ir vajadzīgs Latvijai, tad arī būs savādāk tā sistēma visu un tā politiski. Kādā veidā varētu radīt sajūtu? Nu, ļauj viņam justies kā latvietiem. Kas traucē? Pašreizajā politiskā iekārta. Nu, tad mēs jau to mudinām tā kā mainīt tagad. Jā. Kā mēs to visu sagrausim? Kā radīt šo labo sajūtu, cilvēks, ka mēs zinās, esam Latvijā, par vienu mērķi? Jāsaprot, ja tu viņu no paša sākuma esi nodalījis to, ka tu esi pilsonis, nepilsonis, tad tas jau ir jau... Tātad jums ir pavisam konkrēts politisks piedāvājums, kurā vietā mums vajadzētu, tā teikt, vienu barjeru jau nojaukt pilsoņos un nepilsoņos. Vai jums ir savs un par šo tematu? Un tā noteikti laba lieta, kā mēs varētu veidot jau to kopienu, nojaucot barjeras pilsoņu nepilsoņu, mēs jau iegūtu vienu veselumu. Un tas varētu stiprināt arī to izpratni varbūt par politiskām partijām, ka mēs jau veidojam varbūt kaut kādas stipras ievirzienas, kuri viens, divi, trīs labai kreisas centriskā jau pašos pamatos varbūt ielikt arī kopienā stiprus pamatus. Arī politiskā virzienā, es domāju. Mazliet es zinu, vēl vairāk slēpjas manī domas, kā aitas jāmācās tās vēl gan.